Nāc, nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Māja. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings taisa māju mājiņā. Palīdzēt, Bing? Jā, lūdzu, Flop. Kur to ceļam? Te. Uz manas mājiņas. Nāc iekšā, Flop. Omulīgi. O, oh, tie būs Sula, Koko un Čārlīs. O, oh, es paslēpšos. Gatavs? Jā. Sveiks, Flop! Sveika, Koko! Sveika, Sula! Sveiks, Čārlī! O, oh, tu šodien jestrs? Nevar sagadīt, ka tiks laukā no ratiņiem. Kur ir Bings? Bing, kur tu esi? Bū! Esmu šeit! Mājiņā! O, vai drīkst ienākt? O, gluži kā spēlē ar lielo ļauno vilku. Traki forša! U, es zinu to spēli. Mazo Bing, vai iekšā ledisi? Nē, lielo ļauno vilk, pie manis netiks. Tad pūtīsim un elsīsim un tavu māju sagrausim. Nē, tā ir mūra māja. Tā ir ļoti, ļoti stipra. O, spēlēsim lielo ļauno vilku. Tā ir varana ideja, Sula. O, drīkst būt lielais ļaunais vilks. Labi, Sula, tu vari tupēt salmu namiņā. Nos, labi, es būšu žagaru namiņā. Un es būšu lielais ļaunais vilks. Tev jābūt baisākam, Bing. Tā būs labi. Čārlis. Čārlis arī grib spēlēt. Kas viņš varētu būt? Čārlis var sēdēt mūra namiņā. Jā. Oh, es zinu. Tā būs vilka aste. Tā ir. Jā. Tā ir, Bing. Nāc, palīdzēšu. Nu re. Sula, tev jāuztur salmu namiņš. Jā, pareizi. Sula, būtu labs salmu namiņš. O, jā, paldies, Flop. Mazā Sula, mazā Sula, vai iekšā laidīsi? Nē, lielo ļauno vilk, pie manis tu netiksi. Tad es pūtīšu, elcīšu un tavu māju sagraušu. Lielais ļaunais vilks man uzbrūk. Es tevi noķeršu, Sula. Aši, mazā Sula, nāc iekšā manā žagaru namiņā. Palīdzi, mazā Koko, palīdzi man. Mazā Koko, mazā Sula, vai iekšā laidīsiet? Lielo ļauno vilku pie mums netiks. Tad es pūtīšu, elsīšu un jūs māju sagraušu. Lielais ļaunais vilks dzenis mums pakar. Palīgā! Mums dzenis pakar lielais ļaunais vilks. Nākamie mēs, Čārlī. Nāc, iesim iekšā mūra namiņā. Nāc! Mazo Čārlī, mazo Koko, vai iekšā laidīsiet? Nē, lielo ļauno vilku pie mums netiksi! Tad es pūtīšu, elsīšu un jūsu māju sagraušu. Bing! Šis taču ir mūra namiņš, atceries? Vilks tajā iekšā netiek, Bing! Tas ir vienāk! Nē, lielo ļauno vilku pie mums netiksi! Bet es to uztaisīju! Bing, tā ir spēle. Lūdzu, ielaidu.
nelaidiet! Nē, lielo ļauno vilku aiz durvīm palīdz! Oh, bet tas ir mans namiņš! Bing! Es vairs negribu spēlēt. Kādēļ, Bing? Es negribu būt lielais ļaunais vilks. Es gribu iekšā pie pārējiem. Tā jau tikai spēle, Bing. Vairs neviens nevar iet mūra mājiņā. Piedod, Sula. Piedod, Koko. Es negribēju sabojāt spēli. Nē, pārdzīvo, Bing. Nieks vien. Uzcelsim tavu mājiņu vēlreiz. Jā, spēlēsim no jauna. Šoreiz tu varēsi iet mūra namiņā, Bing. Šķiet, Čārlīs grib būt ļaunais vilks. Jā, viņš izklausās pēc vilka. Tā, nu tu esi lielais, ļaunais Čārlī vilks. Tu pat tiešām izskaties pēc vilciņa, Čārlī. Ierūcies, Čārlī. Šādi. Uzmanieties! Vilks nāk! Palīgā! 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 Čārlīs nāk! Sveiki! Mēs spēlējam vilka spēli, un es aizpūtu salmu namiņu, žagaru namiņu, bet tad es netiku mūru namiņā. Jo biju lielais, ļaunais vilks. Rār! Bet te es uztaisīju to un negribēju palikt laukā viens. Tāpēc saniknojos un namiņu izjaucu, sapostīju visiem spēli. Ja gribi citu lomu, pasaki. Esīt, Bingam tas patīk. Tu iekšā netiksi.